Rīgā Maskavas ielas sākumā atrodas kāds neuzkrītošs neliels, bet savā ziņā ļoti īpašs datoru un fototehnikas servis. Īpašs ar to, ka tur dzīvo divi ļoti dzīvīgi un skaļi papagaiļi. Servisa saimnieks Lauris Brants gan atzīst, ka papagaiļu skaļā uzvedība un apbrīnojamās spējas piemēslot teju visu servisa telpu atrodoties savā būrī, kļuvušas viņam par nopietnu pārbaudījumu. Principā sākumā bija tāds nopietna doma, viss vajadzīgs ir dzīvnieciņš. Vot vajadzīgs ir dzīvnieciņš un vajadzīgs ir dzīvnieciņš. Neko tu tur neizdarīsi. Gribas kaut kādu, nu, kaut ko savādāku nekā visur pārējās vietās. Nu, tad sāku domāt, ko varētu. Sākumā domāju akvāriju, bet dzīves, nu, viņas tāds, nu, nu dzīves viņas peld un nekā tur interesanti nav. Nu, tad aizbraucu uz vienu veikalu un sāku staigāt un domāt, ko varētu. Un tad šitie te iekarīt, un malo tieši abi divi pāris, viņi tā ar kaut ko atšķīrās no pārējiem. Teiksim, visi pārējie, jā, viņi kaut kā čupojās tur vienā kaudzītā. Un šitie divi čupojās savā starpā. Un tad es sapratu, ka viņiem tur visi kārtībā savā starpā. Ja mēd viņi nereālā daudzumā, es nezinu, kāpēc. Viņi ir, man liekas, pat uzbarojušies sirsnīgi, jo es viņus paņēmu tādus diezgan salīdzinuši maziņus. Un tagad viņi no rīta ieber viņiem to vienu bunduli. Nu, vakar galā jau viņš ir sauss, jau davai met ārā jaunu lietas virsū viņiem. Tā līdz rītam viņi normāli, bet nu, jā, tas ir kaut kas grandios. Es nesaprotu, kā divi putni būrī var uztaisīt pusotru metru radiusā cūku tādu, kad liekas, ka viņi ir reāli krustojums kaut kas ar cūku saimi. Jo nopietni, atnāc un tev liekas, ka tei karš bijis pa nakti, bet gājas ir ritīga vaļā, ka tur visi graudi pa zemi, tur ūdeņi izlietas, pavas kaut kur pie durvīm mētājās, jau pie ārdurvīm. Tu attaisi, tu vienkārši jau redzi, ka tev te ir normāls tāds tīrāmais darbs priekšā stāv. Nu, tad tu notīri normāli, vakarā vēlreiz notīri, tā ka viņi pa dienu te ir paplēsušies, jā, viens ar otru izlamājušies. Un īstenībā viņiem ir naturālā ģimenes dzīve. Viņiem ir laiki, ka viņi tur abi divi tur čupojās un ņemās un tur mīlinās un viens otru tur bakst ar tiem knabiem un tad paiet pusstundu. Nu, naturāli, tas pats, kas cilvēkiem. Pēc pusstundas aiziet, plēšās spalas pa gaisu, bļauj tur kaut ko ņemās, tur ārdās trako. Ienāk cilvēks, kaut ko mēģina man izskaidrot, viņam nekas nesanāk tikai tāpēc, ka šitie abi divi aizmugurē savu tur risina jautājumu. Bet es tikai vienīgi es nesaprotu. Labi, cilvēki var risināt, tur kurš mazgās trauks, kurš tur mazgās grīdu. Šitie risina, es nezinu, ko viņi risina. Kurš, jā, kurš tur vairāk graudus ir apēdus. Jā, tā ir milza problēma.